Piedāvāšu kodu oficiālais pārstāvis Green Motors. Nu, skaties, man ir 09, 08, bet zemāk es neesmu ticis. Vai ļoti ātrs tas pirksts? Vai ne? Jā. Es tev arī iedošu pamēģināt, nu, es nezinu, no 10 reizēm. Tas ir reakcija treniņš vai vienkārši pirksts veiklība? Tas ir pirksts veiklība, bet varam savā ziņā 09. Nu, rīts, protams, ir, savu nu, nu, bet konstanti, stabilitāte. 09. Bet nu nevar jau, protams, salīdzināt ar to, ko, to reakciju, ko vajag startu, vai ne? Šīs tās plezīrs tikai. Tas ir plezīrs, jā, mazā spēlīte, tā kā, protams, var iesildīties, var, jo redz, šitien jau nav tā pirksta veiklība, te nav nekas, kas iedegās, uz ko tev vajadzētu vai noreaģēt, vai izkustēties, vai kaut ko, kas rallykrusā ir vajadzīgs. 0-12. Man 0-8, es zinu, 0-8 netiek vispār. Nu, pagaidu, te man ir jānoplēs aizsarga plēvīti nost, jo man, kamēr pirksts iziet cauri, man to ir ilgāk laiks. Man arī aizsarga plēvīti. Tev viņi vēl saplēst, tev tas dod labumu. Labi, nu, vai, protams, šis nu, labi, reka, 0-10 trāpīja. Bet tas stāsts ir par reakciju. Kā tu trenē savu reakciju? Vai pirms starta arī tiek speciāli par mēģinājumu veikt? Pirmkārt, nevajag pārdekt, nevajag pārdomāties par to, un pārtrenēties tieši pirms paša starta, jo tas vienā brīdī nes nevis labumu, bet tieši palielināt reakciju. Mums komandā vēlāk varbūt sanāks parādīt vai ieraudzīt Niklasam Brauz treneris ar speciālām tādām lampām reakcijas, kuras degās, un tam mēs viņus ejam un citam. Pirmais, ko nedrīkst darīt, ir nedzert enerģijas dzērienus, jo tie palielina reakcijas, sevišķi brendus nesaukši, bet tie tiešām ir zinātniski arī pieradīts to, ka viņi varbūt iedod tev možumu, bet ne tieši reakciju uz 1000 daļām vai 100 daļām. Es ar treneri mētāju bumbiņus, un mums arī tur ir sava kaut kāda sistēma. Viens ir pirmkārt nomierināties, un otrs būt mierīgam, bet ar ļoti asti tādu ātru ķērienu. Dažādi trenējos ar sporta zālē un varbūt arī ikdienā, kas ir saistīts ar dažādiem zaļiem priekšmetiem, jo mums ir jātrenē tieši reakciju uz zaļo krāsu. Nu, un tad lieta, ko vēl daru, ir pirms starta, ko nu, es neteikšu īstenībā to publiski, varbūt citiem tas palīdzēt. Ir savi psiholoģiska lieta, kas var palīdzēt tieši pirms starta paņemt un nokoncentrēties tieši uz to zaļo gaismu. Un tad mums ir arī automašīnās viena sistēma, kas palīdz attēlot visu nedaudz tuvāk dzīvajai sistēmai, tā kā vēl tā paliek noslēpumā, ja? Lai citi neskatās. Nelielā, jā. Noteikti liela daļa ir arī psiholoģiskais faktors, cik ļoti mierīgs tu spēj būt un atlaist to brīdi rokas bremzi un cik ātri tu nogāzi to stabiņu. Tas jau nav tikai reakcija, tas arī to, cik ātri tev pati mašīna izkustās. Arī atkarīgs, cik to ļoti tuvu tur nostājies tam stabiņam. Jo, tā gaisma iedegās, bet tu var pakustēties vēl 2 cm, un tu jau esi 2 cm tuvāk. No 2 cm uz rokas bremzes atliešana un gāzes nostājušana, tas ir kaut kāds 0,05 sekundes. Nu, tā kā tas ir ļoti, ļoti tuvu, un varbūt nevienmēr tas reakcijas ātrums, kas parādās tur stūrīti augšā no ātruma, ir noteicošais. Deltī mēs zinām, ka Heikkinens ir, protams, arī bieži vien uz starta līnijas, bet uz visiem šitiem sitamajiem, uz visām kloķu raustīšanām viņš ir visizlabākais.